Kā jums šķiet, vai tuksnesis iedvesmo? Nu, atbilde uz šo jautājumu droši vien ir skaidra, bet tomēr to pašlaik meklē virkne veiksminieku. Latviešu mākslinieki Vineta Kaulača, Andris Vītoliņš, Ritums Ivanovs, Sandra Krastiņa, arī fotogrāfs Reinis Hofmanis un tēlnieks Ivars Drulle. Latvijas vēstniecības rīkotajā Latvijas mākslas mēnesī viņi ir nokļuvuši apvienotajos Arābu Emirātos. Abu Dabī mākslas centrā Art Hub. Kā varat nojaust, tā nav tikai atpūta palmu pēnā, mākslinieki sparīgi gatavojas nedēļas nogalē atklājamajai izstādē. Un no Abu Dabī ziņo Ance Ozoliņa Diļeva. Mēs pat labi atrodamies Abu Dabī mākslas centrā Art Hub, kur marts pasludināts par Latvijas mākslas mēnesi. Šeit uz vietas visa mēneša garumā dzīvo un strādā izcili mākslinieki no Latvijas. Gala rezultāts būs skatāms 28. martā, kad notiks oficiālā izstādes atklāšana. Tie iespaidi šeit ir tik krāšņi un tik neticami bagāti, ka tajā īsajā laikā es nevarēju saprast, kā apvienot gan to savu iespaidu ķeršanu. Ķeršanu, gan to patstāvīgo un to mūžīgo, kas šeit ir tuksnesis, kas ir bijis pirms tam un pēc tam. Un līdz ar to es sāku tādu gleznu ciklu, kas faktiski ir rietumu sieviete, turiste, kas uz mirkli fiksē. Tuksnesis, Miltis un Sauli kā lielisku iedvesmas avotu min arī pārējie projekta mākslinieki. Skaidrs, ka tuksnesis nav klusas, kaut kādas skaņas tur ir, bet nu, viņas īsti nevar dzirdēt. Un tad ar šāda klausīšanās ierīce varētu to daudz iespaidīgāk parādīt. Un tad manā iztēlē tas cilvēks būtu apmēram tik liels. Emirātus var uzskatīt par apbrīnojumu vietu pasaulē, kur jau pieminētais tuksnesis un tā mežonība savijas kopā ar apbrīnojumu pilsētvidi. Ārkārtīgi spēcīga kontrasta sajūta. Melnais baltais vīrietis, tepis baltā sieviete melnā. Tuksnesis pilsēta, pie kam pilsēta nu, tādā ārkārtīgi intensīvā futuristiskā pilsētas izpratnē. Es nevienā citā pasaules vietā šo te kontrasta sajūtu neesmu piedzīvojusi. Man ir kaut kur lasīt. Es tieši meklēju to nacionālo elementu, to arābu kultūras ietekmi arhitektūrā un arābu arhitektu mājas. Un es speciāli izstādēju, gatavoju tādu arābisko māju sēriju. Ance Ozoliņa Diļeva, Prince John, speciāli Latvijas televīzijai no Abu Dabī.